No senseniem laikiem mūsu cilvēks jebkurā vecumā ir vērtība un lielākā bagātība. Bet šajā laikā, kad tieši ir COVID-19 infekcijas periods, mums tomēr jāpadomā par saviem ģimenes locekļiem, par saviem draugiem, tuviniekiem un paziņām, kā arī ar kaimiņiem, īpaši runājot par senioriem. Pēdējo nedēļu statistika rāda, ka mums saslimšanas gadījumi ar Covidu ir daudz pieauguši, bet pats galvenais, kas izsit pamatu no zem kājām, tie ir nāves gadījumi. Un tad mēs katrs uzdodam jautājumu un nevaram saprast atbildi, kāpēc, jo tā sāpe ir tik milzīga un tā neizpratne ir tik liela, ka mēs vienmēr meklējām sabiedrībā atbildes. Un vienīgais risinājums šim ceļam tā ir vakcinācija. Tāpēc es ļoti aicinu Augšdaugavas novada iedzīvotājus, padomājiet, pieņemiet saprātīgu lēmumu un dariet to, lai mēs nezaudētu savus mīļos cilvēkus. Un ja mēs visi kaut viens uzrunātu kādu no senioriem, tas jau būtu panākums. Šobrīd ir iespēja vakcinēties vairākos veidos, tātad pie ģimenes ārstiem uz vietas. Varat vakcinēties izbraukumā reizēs, kad tiek piedāvāts Latgales medicīnas centra pakalpojums. Varat nākt pie sociālajiem darbiniekiem, pieteikties, un viņi pateiks to labāko variantu, jo lielāku uzticības personu, kā pagastu pārvaldēs sociālajie darbinieki, es nemaz neredzu, jo šis kopējais mērķis ir mūsu, lai mēs mazāk zaudētu savējos un būtu veseli. Kopā mēs visi tiksim galā.